Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Jānis 1. Nodaļā. Un šī ir Jāņa liecība, kad jūdi no Jeruzālemes sūtīja pie viņa priesteris un levītus, lai viņam jautātu, kas tu esi? Viņš stingri apliecināja, es neesmu Kristus. Tad tie viņam jautāja, kas tad? Vai tu esi Ēlija? Bet viņš sacīja, es tas neesmu. Vai tu esi pravietis? Viņš atbildēja, nē. Tad tie viņam jautāja, kas tu esi? Lai varam atbildēt tiem, kas mūs sūtījuši. Ko tu pats saki par sevi? Viņš teica, es esmu saucēja balss tuksnesī. Dariet līdzenu ceļu kungam, kā pravietis Jesaja sacījis. Bija atsūtīti arī farizeji, un tie jautāja viņam, kādēļ tad tu kristī, ja tu neesi ne Kristus, ne Ēlija, ne pravietis? Jānis viņiem atbildēja, es kristīju ūdenī, bet jūsu vidū stāv kāds, ko jūs nepazīstat. Viņš, kas ir pirms manis, nāk pēc manis. Viņam es neesmu cienīgs atraisīt sandaļu siksnas. Tas notika Betānijā, viņpus Jordānas, kur Jānis kristīja. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atder mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Amerikas Savienotajās valstīs ģimenes, kuras gaida bērniņu, mēdz rīkot ballītes, lai ielūgtajiem viesiem dažādos neparastos veidos paziņotu par gaidāmā bērna dzimumu. Diezgan izplatīta tradīcija ir sarīkot salūtu vai citādu veidu uguņošanu, kur atbilstoša krāsa, zila vai rozā, tad simboliski pavēsta, kas tad mums piedzims, puisītis vai meitenīte. Kāds vīrs Arizonas štatā šim nolūkam nolēma izmantot īpašu sprākstvielu, kurai apkārt salika krāsainu pulveri. No tālienes, šaujot mērķī ar šauteni, sprādzienam vajadzēja piepildīt gaisu ar attiecīgo krāsu. Tā arī notika. Būdams labs šāvējs, bez grūtībām viņš trāpīja mērķī un atskanēja sprādziens. Tas gan ne tikai atklāja gaidāmā bērniņa dzimumu, bet arī aizdedzināja zāli, kā rezultātā izcēlās ugunsgrēks, ar kuru veselu nedēļu cīnījās ap 800 ugunsdzēsēju. Izdega zeme 180 kvadrātkilometru platībā un tika radīta zaudējuma 8 miljonu dolāru vērtībā. Bērniņa dzimuma atklāšana izrādījās daudz bīstamāks pasākums nekā plānots. Tēva izraisītais ugunsgrēks visticamāk kļūs par daļu no šī bērna turpmākās identitātes. Ja vien viņa nepārvāksies uz kādu citu dzīvesvietu, kaut kur tālu, tālu prom, runas par šo negadījumu agri vai vēlu sasniegs arī pašu bērnu. Redziet, trešais advents, tradicionāli gadus, caur Jāņa kristītāja personu, mūs aicina aizdomāties par savu identitāti. Kas ir tās pamatā? Kas to veido? Cik viegli vai grūti ir to atklāt, pieņemt, darīt zinām citiem? Katrā laikmetā, katrā sabiedrībā taču ir kādas savas atklātības robežas, kuras labāk nepārkāpt, jo lielākā daļa nesapratīs, nepieņems, novērsīsies. Vienalga, lai kas tas būtu, tavas politiskās,
simpātijas, seksuālā orientācija, reliģiskā pārliecība vai tagad īpaši aktuāli čekas maisi un tā tālāk un tā joprojām. Sajūta labāk nevajag. Labāk paturēt pie sevis. Kas to zina, kādu ugunsgrēku tas vēl izraisīs. Vai Jānim Kristītājam bija līdzīgi? Kas tu esi? Viņam jautāja no Jeruzālēmas atsūtītie priesteri un levīti. Es neesmu Kristus, es neesmu Ēlija, es neesmu pravietis. Vai tās bija bailes no savas identitātes atzīšanas? Vai arī varbūt vienkārši neziņa par to, kas īsti es esmu? Man liekas, ka Jāņa Kristītāja gadījumā neviens ne otrs. Viņam bija skaidra izpratne par to, kas viņš ir, un tieši tādēļ arī par to, kas viņš nav. Kad viņam uzdeva šo jautājumu, viņš savu mājas darbu jau bija paveicis. Bet kā ir ar mums? Vai mēs zinām, kas mēs esam? Vai tu esi Ēlija? Vai tu esi pravietis? Apkārtējie Jānim piedāvāja dažādas jau gatavas atbildes un receptes. Tā vien liekas atlikt tikai izvēlēties. Izskatās, ka tev labi padodas sludināšana. Tu varētu būt pravietis. Ja jūs tā sakāt, es varu būt arī pravietis. Jā, es esmu pravietis. Jautājums ir par to, cik lielu lomu līdzcilvēki ir spēlējuši mūsu identitātes tapšanā un veidošanā. Cik lielā mērā līdzcilvēki joprojām ietekmē un nosaka to, kas mēs esam, kā mēs jūtamies ar sevi. Kā apkārtējie cilvēki raugās uz mums, kā viņi mūs vērtē, kādu vietu šajā pasaulē un sabiedrībā viņi ir gatavi mums katram atvēlēt. Un var izrādīties, ka līdzcilvēki un viņu attieksme pret mums ir daudz lielāka daļa no mūsu identitātes, nekā mēs esam par to aizdomājušies. Identitāte ir tas, kas un kāds es esmu. Ārēji un iekšēji, redzami un neredzami. Un kaut kas to visu taču ir ietekmējis, veidojis. Un es pateiktu nevis kaut kas, bet pavisam konkrēti. Dievs, cilvēki un notikumi. Dievs caur to, ka mēs esam piedzimuši noteiktā laikā, noteiktā vietā un noteiktos apstākļos, ar noteiktām spējām un talantiem. Neko no tā mēs nespējām ietekmēt. Cilvēki, īpaši mūsu vecāki, caur savu attieksmi pret mums, caur savu aprūpi, caur personisko piemēru. Notikumi caur to, ka katra mūsu no dzīves situācijām mums ir likusi kaut kā reaģēt, rīkoties. Tādējādi kaut ko mūsos nostiprinot aizvien vairāk, kaut ko izaicinot, mainot pie mums. Bet kur visā tajā esam mēs paši? Cik lielā mērā mēs paši spējam noteikt un veidot savu identitāti? 20. Gadsimta franču filozofs Michels Foucault, kas daudz ir nodarbojies ar sabiedrības vāras mehānismu pētīšanu vēstures griezumā, droši vien sacītu, ka sabiedrībai vienmēr ir bijusi un aizvien ir absolūta vara par atsevišķiem indivīdiem. Mūsdienās tā vienkārši esot nemanāmāka, taču ne mazāk visaptveroša un ne mazāk nežēlīga kā agrāk. Ne visā piekrītot Foucault,
Un tomēr, ja tā padomā, vai mēs jau kad dzīvē esam dzirdējuši sev uzdotu jautājumu, kas tu esi? Un uzdot šo jautājumu nevis, lai mēs sniegtu pareizo atbildi vai vēlamo atbildi, bet uzdot šo jautājumu, lai palīdzētu mums izkāpt ārpus pareizajām atbildēm, lai palīdzētu paraudzīties uz sevi no malas, plašāk, lai mūsos raisītos pārdomas, pārdzīvojumi, lai mēs sastaptos ar to iekšējo izaicinājumu. Kas tu esi? Ko tu pats par sevi saki? Pats. Ne viņi, bet ko tu pats par sevi saki? Šis priesteru un levītu uzdotais jautājums šķiet raksturo daudz lielāku brīvības pakāpi, nekā tā iespējama mūsdienās. Protams, nav jau tik traki. Mēs atceramies bērnu dārzā un skolas laikā mums ik pa laikam jautāja, par ko mēs gribētu kļūt, kad izaugsim lieli. Taču vienlaikus jāatzīst, ka šis jautājums aprobežojās tikai ar skolas laiku un profesijas izvēli. Bet vēlāk un attiecībā uz dzīvi kopumā, kas es esmu, ko es pats par sevi domāju. Jānis Kristītājs nāca klajā ar pavisam neparastu identitātes izpratni. Es esmu balss. Es esmu balss. Nekas vairāk, bet arī ne mazāk. Balss, kas norāda uz Dieva klātbūtni cilvēka dzīvē. Balss, kas norāda arī uz veidu, kā izpaužas Dieva klātbūtni cilvēka dzīvē. Sākumā tāda sajūta, ka cirvis pielikts pie saknes, ka gals ir klāt, ka dzīvot nav iespējams. Tā sākumā izpaužas Dieva klātbūtne. Jā, Dieva klātbūtnes viena no pazīmēm ir aizvien pieaugoša pārliecība, ka tā kā līdz šim dzīvot vairs nedrīkst. Vienkārši nevar, nav iespējams. Un tajā brīdī tas ir izmisums, jo skaidrības par tālāko vēl nav. Paša skats, diemžēl, nekad nesniedzas tālāk par paša beigām. Tas ir tā kā tuvoties nāves robežai un nomirt. Un tā ir otra Dieva klātbūtnes pazīme. Jauna piedzimšana. Pārmainīta dzīve. Kā Jānis sacīja tiem, kas viņu klausījās, ar vētekli rokā viņš iztīrīs klonu un savāks kviešus savā klētī, bet pelavas sadedzinās neizdzēšamā ugunī. Tāds skarps salīdzinājums. Taču atcerēsimies, ka kvieši un pelavas šeit nav tas pats, kas kvieši un nezāles Jēzus līdzībā. Runa nav par dažādiem cilvēkiem, kurus nu tagad kāds vērtēs. Runa ir par cilvēku, par to, kas viņā vērtīgs. Sākotnēji kvieši un pelavus ir viens vesels, kā ikvienā no mums. Un tad sākas vētīšanas un šķīstīšanas process, karsts, dedzinošs, bet vienlaikus attīrošs. Mūsu dzīves nebūtiski aspekti iet mazumā. Aizvien vairāk to redzams būtiskais, nozīmīgais, jēgpilnais. Tā ir Dieva klātbūtnes pieredze.
un mēs drīkstam tai ļauties. Mēs drīkstam uz to paļauties. Kādēļ tā? Nu, tās patiesības, tā apsolījuma, tā atgādinājuma dēļ, kuru visnotaļ lielā mērā jau nojauta Jānis Kristītājs, bet kas, protams, vispilnīgākā veidā tapa redzams Jēzu Kristu. Un ko vēlāk nepārprotam apliecinās arī apustuls Pāvils. Gars pats kopā ar mūsu garu liecina, ka mēs esam Dieva bērni. Jā, mēs drīkstam paļauties uz Dieva klātbūtnes pieredzi, uz to iedarbīgo, šķīstījošo, dedzinošo un tomēr labvēlīgo pieredzi, jo mēs esam Dieva bērni. Pavisam neparastā veidā šo atziņu var ieraudzīt Jēzus radurakstos Lūkas evaņģēlijā. Parasti mēs izlaižam to radurakstu sadaļu. Garlaicīgi, tur nekā nav. Kad Jēzus sāka mācīt, viņam bija ap 30 gadu. Un pēc ļaužu domām, viņš bija Jāzapa dēls un Jāzaps Ēlī dēls. Tas Matata, tas Levija, tas Melhija. Un tālāk seko gārš uzskaitījums, kurš kuram dēls. Līdz noslēdzas tas viss šādi. Tas Ēnoša, tas Šēta, tas Ādama, tas Dieva. Ja Jēzus ir Jāzepa dēls, Ādams ir Dieva dēls. Ebreju vārdā dām nozīmē cilvēks. Cilvēks ir Dieva dēls. Interesanti, ka Jēzus pats sevi konsekventi dēvē par cilvēka dēlu, kas pēc būtības nozīmē, mēs visi nākam no Dieva. Mēs ik viens esam viņa dēls, viņa meita. Lai kāds būtu mūsu dzimums, lai kāda būtu mūsu tālākā citu cilvēku ietekmētā un veidotā identitāte, ir viens mūsu identitātes aspekts, kuru neviens nevar nedz izmainīt, nedz atcelt. Mūsu cilvēcība. Mūsu piederība Dievam. Protams, vēstures gaitā dažādu varas interešu dēļ, kādiem cilvēkiem šad un tad tiek liekta viņu cilvēcība. Un līdz ar to viņu piederība Dievam. Tie, kuri sabiedrības vairākumam kaut kādu iemeslu dēļ nav tīkami, bieži vien tiek attēloti kā necilvēki, nesaprātīgi, bezdievīgi, ļaunumu pārņemti. Labākajā gadījumā kā tādi, no kuriem jāizvairās, vai kuri jāizolē cietumos vai psihiatriskajās slimnīcās, vai sliktākā gadījumā jāiznīcina. Jā, visdažādākajos laikos tās ir bijušas grupas ar visdažādākajām identitātēm. Katrs laikmets, katra sabiedrība atroda savus necilvēkus. Un uz jautājumu, kas tu esi, tiek sagaidīta pareiza atbilde. Es esmu necilvēks. Bet nē, adventu laiks un Jānis Kristītājs tam kategoriski iebilst. Dziļākajā būtībā mēs visi esam Dieva dēli, viņa radīt un mīlēt. Jā, Jānim Kristītājam taisnība. Brīžiem mēs uzvedamies kā tā coģu dzimums. Brīžiem ir sajūta, ka Dievs no akmeņiem varētu sev izveidot labākus bērnus. Un tomēr mēs esam viņa bērni. Un to neviens mums nevar atņemt. To var apšaubīt, tam var neticēt, to var ignorēt. Taču to nevar atcelt vai izmainīt.
Mēs nākam no Dieva. Kādu brīdi dzīvē varbūt arī liekas, ka svarīgākais identitātes aspekts ir dzimums, rase, tautība, sociālais vai ģimenes stāvoklis, profesija, politiskā piederība un tamlīdzīgas lietas. Taču ar laiku nebūstiskais zaudē savu nozīmi. Mēs ik viens esam Dieva bērns. Ik viens. Ja šo zinām, ja šī ir kaut neliela daļa no mūsu pieredzes, mēs esam piedzīvojuši un sapratuši būtiskāko par sevi un savu dzīvi. Ar to pietiek. Āmen.